Aizvadītajā nedēļas nogalē ar īpašu militāro parādi un pieņemšanu Londonā aizvadītas Lielbritānijas karaļa Čārlza III oficiālās dzimšanas dienas svinības. Neskatoties uz to, ka Čārlza III dzimis novembrī, Lielbritānijas karaļa nama tradīcija nosaka, ka monarha dzimšanas dienas svinām jūnijā, ja vien monarhs nav piedzimis kādā no trim vasaras mēnešiem. Šī tradīcija galvenokārt skaidrojama ar laikapstākļiem un to, ka svinības pārsvarā notiek ārtelpās. Šogad monarha dzimšanas diena ir īpaša ar divām lietām. Pirmkārt, Lielbritānijā ir jauns monarhs, un otrkārt, pēc 70 gadu pārtraukuma tiek svinēta karaļa dzimšanas diena. Esmu bijis diplomāts jau 36 gadus, un 35 gadus esmu bijis viņas majestātes sūtnis. Karaliene bija lieliska, un viņa valdīja 70 gadus. Šī gada maijā mēs visi piedzīvojām viņas dēla, Čārlza III kronēšanu. Un šī ir pirmā reize ļoti ilgā laikā, kad savu nacionālo dienu atzīmējam kā karaļa dzimšanas dienu. Arī Latvijā notika karalisko gaisa spēku pārlidojums, kas notika ne tikai Baltijas gaisa patrulēšanas misijas ietveros, bet arī demonstrēja Latvijas un Lielbritānijas ciešās attiecības. Lielbritānijai ir ļoti ciešas attiecības ar Latviju. Mūsu valstis ir strādājušas cieši plecu pie pleca jau kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Mēs esam lepni, ka varam šo darbu turpināt. Mēs cieši sadarbojamies arī Krievijas sāktā kara seku mazināšanā Ukrainā. Mēs esam partneri un draugi, un tas ir lieliski, ka mēs varam būt vienoti šādās svinībās. Svinību īpašie viesi bija Karalisko jūras spēku grupa, kurai šī bija pirmā uzstāšanās Latvijā, un kā saka puiši, tad katrs koncerts ir ar kaut ko īpašs. Mums kā karaliskajiem jūras spēkiem ir tuvas attiecības ar karalisko ģimeni. Katrs šāds pasākums ir īpašs un liek mums izslieties nedaudz garākiem, spēlēt nedaudz skaļāk. Mēs piedalījāmies arī karaļa kronēšanas ceremonijā Londonā, esam bijuši arī viņas majestātes dimanta jubilejas svinībās. Protams, katru uzstāšanos pavada uztraukums. Kārlis Miksons, Artjoms Kočerjans, Latvijas televīzija.